Re, viss ēters ir te! Amerika ceļš, seksuālās brīvības alkas un piedzīvojumu kāre. Dailes teātrī pirmizrāde piedzīvojusi koncertu izrāde Keroka ceļš, Dailes dārza skatuvi, pieskandinot ar 20. Gadsimta populāriem džēza un rokmūzikas hitiem. Džeka Keroka romāns ceļā kļuva par bestselleru pagājušā gadsimta 50. Gadu jauniešu kontrkultūrai, jeb tā dēvētajai bītņiku paudzei. Viņiem tā bija savdabīga bībele, kas sludināja personisko brīvību, nepiekāpību un patiesības meklējumus, ko, diemžēl, caurstrāvo arī narkotikas, alkohols un izlaidīgs dzīvesveids. Aktieriem Klāvam Kristapam Košinam un Niklāvam Kurpniekam izrāde ir iespēja izspēlēties kopā ar dziedātāju Āju Vītoliņu un džeza mūziķiem Rudolfu Dankfeldu, Miķeli Putniņu, Romānu Vendiņu, Tomu Poišu un Dāvi Jurku. Pasakaina, vienkārši vasara ir sākusies ar siltu laiku un pasakaina izrāde vienkārši sajūtas fantastisks, ļoti, ļoti skaisti. Izcili, izcili jaunība, gribas tā kā zirgam pašam skriet. Un, es pat nezinu, vai veselīgi šādu izrādu skatīties pirms vasaras. Sviedri, rock'n'rolls, mašīnas un ceļojums. Vau! Wow. Jā, brīnišķīgi. Vau! Wow. Mūzika, tāda enerģija, tāds spēks. Šī mūzika nekad nemirst, tāpēc kā viņa vienmēr liek iekustēties gurņiem. Vispār amerikāņu mūzikā tie gadi, pa kuriem arī izrādē. Vairāk tādas izrādes vajag taisīt. Keroks ļoti smuki šajā žanrā ieguļas iekšā ar šo mūziku. Tas drives ir. Man liekas, ka tie puiši var būt droši vēl nekaunīgāki. Ideālais variants šajā izrādē būtu piepīpēts kroks, kur publika sēž un dzer viskī, kur vispār skatot nevar lāk redzēt, jo viss pīpē. Šī ir tāds ļoti kulturāls variants tam drivam.